Tikai divas dienas šodien un rīt Latvijas dabas muzejā skatāma viena no visvairāk pieprasītajām vasaras ogām – zemene. Zemeņa audzētāji rāda jaunākās šķirnes un jau pārbaudītas klasiskās vērtības. Iepriecinoša ziņa arī pilsētniekiem – selekcionētas jau vairākas zemeņu šķirnes, kuras var audzēt puķu kastē uz balkona. Stāstāja Kīns. Zemeņu mode pasaulē ir nemainīga. Visi grib lielāku, saldāku ogu. Latvijā pēdējos gados arī pēc iespējas ātrāk. Tāpēc Aldermaņa dārzniecība šobrīd savos dārzos un pie sadarbības partneriem pārbauda vairākas agrās šķirnes. To stādi tirdzniecībā nonāk tikai pēc 2-3 gadiem, kad zemens parāda, kā pārcieš mūsu ziemu. Mums ir divas agrās šķirnes jaunas, kuras mēs piedāvājam. Viena no tām ir Flyers, tā ir ļoti agra šķirne. Nu, un viena veca pārbaudīta lietuviešu, baltiešu sauļaņa, tā ir Saulene, ko latvieši nosaukuši. Tā kā mums ir arī agrās šķirnes. Tieši zemenes no Nīderlandes un Lielbritānijas šobrīd pamazām ienāk Latvijas dārzos, lai gan ierasts domāt, ka ēdam vietējās šķirnes pašu radītas zemenes mums ir maz. Tikai viena mūsu paša šķirnīca suitene, kas izveidot pūrē, un vēl sanāk izveidot vienu šķirni Jūnijas smaids, ko es selekcionēju Pēteris Upītis savu laiku. Tā kā pārsvarā mēs audzējam šīs ārzemes šķirnes, un tās ir, ja kādreiz vairāk audzēju šķirnes no Krievijas ievestās, tad mūsdienās jau vairāk tā kā no Rietuma Eiropas. Tiek domāts arī par tiem, kam savu lauku vai dārza nemaz nav. Ir jaunas balkona šķirnes ar lielām, garšīgām, saldām ogām, kuras turklāt ražo 2-3 mēnešus gadā. Un tā ir ļoti laba alternatīva. Tādas šķirnes var stādīt vienas pašas, var stādīt komplektos ar garšvielām dažādās, var stādīt kopā ar puķiem. Tā kā pilsētnieks nav obižots, to var izstādē arī redzēt. Daudzviet Latvijā zemeņu laiks tikai sākas. Piemēram, pūrē no lielā lauka šodien nolasītas pirmās ogas. Mēs centāmies savākt, lai būtu pēc iespējas lielāka dažādība. Atvedām arī savvaļas zemenes, kas ir, ko mēs saglabājam kolekcijā, zemenes, kas ievāktas mūsu pašu Latvijas mežos. Atvedām arī nedaudz no mēneša zemenēm kaut ko. Atvedām gan sanās šķirnes, kas tiek audzētas jau plaši Latvijā, gan arī, kas pēdējos gados ienākušas. Zemiņu laiks ir īss, un audzētāji iesaka to baudīt pilnām mutēm. Tur ir vitamīni, tur ir organiskās skābes, tur ir flavonoīdi, tur ir daudz vielas, kuras nepieciešamas ir mūsu organismam. Un, protams, ar zemenēm vajadzētu zemeņu laikā sevi tā riktīgi iztīrīt un uzlādēt zemeņu enerģiju visam atlikušam gadam. Savukārt tiem, kam no zemenēm ir alerģija, pasaulē radītas īpašās baltās šķirnes zemenes, jo alerģijas simptomus izsauc tieši sarkanā zemenes krāsa. Lielās baltās ogas Latvijā nav nopērkamas, bet gaišās mēneša zemenītes gan ir. Aiki Incēns Kupču, Latvijas televīzija.